Sveiki, mani sauc Zanis Titovs, esam manā Titova laboratorijas YouTube kanālā. Divas sievietes, divi vīrieši. Tā kā nespēlēties ar uguni. Vērts pievērst uzmanību arī tādiem sīkumiem, niekiem, kas bieži vien uzrāda tās problemātiskās vietas, kāpēc galu galā mūsu attīstība nav tik aša un tik ātra, kā mēs gribētu. Ar to pasakot, ka mums rūp cilvēktiesības. Nav tā, ka mēs kļūdamies lielās lietās. Man šķiet, ka mēs kļūdamies daudzās sīkās lietās, un šīs sīkās lietas ir jāizgaismo, jāredz, jālabo, un jāizvairās tādas kļūdas atkārtot. Atkal un atkal un vēlreiz. Ja jūs esat pirmo reizi, tad, ko es jau teicu, lieciet laikus, abonējiet un komunicējiet ar mani. Un mums rūp cilvēks. Parunāsim par lietām, kas ir svarīgas, kas par šo nedēļu ir noticis. Lūdzu, kāds varētu atbildēt uz šo jautājumu? Aiziet! Stambulas konvencija un partneru attiecības beidzot ir nonākušas Saeimā un, kā tur teica, ar devīto reizi droši vien pieņems to Stambulas nelaimīgo konvenciju un partneru attiecības likumprojekts ir iesniegts, kā steidzams, līdz ar to viņš ir jau puspieņemts un šonedēļ viņš tiks pieņemts līdz galam. Visdrīzāk arī tiks pieņemts, neskatoties to, ka balss ir tikai 52, izskatās, ka koalīcija ir pietiekami disciplinēta, lai šo likumu pieņemtu. Ko tas nozīmē? Tas neko nenozīmē. Tas nozīmē, ka beidzot tur tie cilvēki, kas savā starpā negrib laulāties, bet grib nofiksēt savas attiecības pret valsti, beidzot viņi to varēs izdarīt. Vīrietis sieviete, sieviete sieviete, vīrietis vīrietis, nu, kaut kādas mantiskās lietas, kaut kādas lietas, kas saistās ar slimībām un tā tālāk. Nu, viņas tiks tie cilvēki, kas dzīvo kopā, bet nav laulājušies, varēs tās lietas attiecībā pret valsti mierīgāk nokārtot. Man īstenībā šis jautājums sen un ļoti kaitina, tāpēc, ka man viņš liekas sīks un nesvarīgs, jo tiešām valstī nav nekādas daļas, kas ar ko guļ un kurā vietā guļ un kā viņi dzīvo kopā un kas vispār notiek manā guļamistabā. Bet, nu, ja tie cilvēki grib savā starpā dzīvot, tad, nu, kāpēc, lai viņi nevarētu noreģistrēties un kaut kādā veidā, nu, teiksim, savu saimniecību vest kopā. Asas diskusijas Saeimā, dažkārt stulbas, piemēram, tieslietu ministre Libnere saka, ka nu, šo vajag pieņemt, tāpēc, ka ir hibrīda kara apstākļi un ir nedrošības sajūtot, un tagad tie cilvēki būs drošāki. Blīd, nu labi, nu visu ko var, visu vienmēr, bet nu nevajag visu laiku to hibrīdu karu piesaukt. Šī ir lieta, ko vajag sakārtot, nav nekāda sakara ne ar hibrīdu karu, ne ar nekādu karu. Tā vienkārši lieta, ko Latvija varētu kā valsts sakārtot. Otra puse opozīcija ir vēl stulbāk. Viņi saka, tas ir šķeļošs jautājums, sabiedrības šķels. Tāpēc Saeimai nevajag to pieņemt, vajag rīkot referendumu. Vairāk deputāti norādīja, ka jautājums par partnerības ieviešanu izlemjams nevis Saeimai, bet tautas nobalsošanā. Tāpēc pēc likuma pieņemšanas opozīcija varētu lūgt valsts prezidentu likuma grozījumus, dodot tautas izvērtēšanai. Opozīcija apvienosies un mēs strādāsim diennaktīm. Mēs debatēsim par šo jautājumu, tā kā nespēlēties ar uguni. Draugi mīļi, referendums vēl vairāk šķels sabiedrību, ja šajā jautājumā nu, taisīs referendumu, tad tas vēl vairāk šķels. Tad nu, vat visi tur savā starpā varēs tur diskutēt partneru attiecības vajag, vai tās ir laulības, vai tās nav laulības. Diezgan skaidri ir pateikts juridiski, ka tomēr laulība ir laulība un partneru attiecības ir partneru attiecības. Tās ir divas dažādas juridiskas formas, un lai taču tie cilvēki... Nu, tā dzīvo. Nu, kas valstī daļas gar to? Nu, nekādas. Nu, mēs redzam to, ka partneru attiecību regulējums, vai tās būtu viendzimuma laulības, vai šie jautājumi, viņi ir izlemjami tautas nobalsošanā. Šis sabiedrība šķeļ kā jautājums. Šeit jābūt ir zināmam konsensam sabiedrībā un sabiedrības viedokļu uzklausīšanai. Jo sevišķi tāpēc, ka pēc būtības vēlēšanās, mandāts ir dots tikai faktiski divām partijām, partijai progresīviem, partiju vienotiem, kas ne tuvu nav vairākums Saeimā. Kas nozīmē, ka šajā brīdī, kad Saeimai uzticās ļoti maz cilvēki,
vēl eskalēt šo te neusticību ir totāls neprāts, arī drošības apdraudējuma kontekstā. Tāpēc šāds jautājums, kas ir vērtība jautājums, būtu nodorams tautas nobalsošanai. Es domāju, ka tādas lietas kā partnerattiecības, tādas lietas kā nepilsoņu vai Krievijas pilsoņu latviešu valodas zināšanu eksaminēšana un tur ņemšanās. Tādas lietas kā automašīnas ar Krievijas numuriem, tur konfiscēšana un aizliekšana. Visas tās lietas ir pseido problēmas, kuras tiek paceltas milzīgi augstā valstiskā līmenī. Un tā vietā, lai risinātu tiešām nopietnas lietas, kas ir demogrāfija, kas ir ekonomika, investīcijas, attīstība un tā tālāk. Tā vietā mēs ļembājam partnerattiecības, mēs ļembājam tur Krievijas numuru automašīnām, kas ir otršķirīgas lietas. Bet ņemot vērā, ka mūsu politiķi nemāk risināt īstās lietas, nemāk risināt ekonomikas attīstību, nemāk risināt demogrāfiskās attīstības problēmas, tad viņi ar lielu prieku gan pozīciju, gan opozīciju noņemās ar šādām lietām, kas saucās pseido problēmu risināšanu. Mēs savulaik, man bija viens VDK izpētes projekts sen, un mums bija garas sarunas ar Jāni Trubiņu, bijušo pēdējo VDK priekšsēdētāja vietnieks. Viņš bija LPSR VDK priekšsēdētāja vietnieks, ģenerāls Trubiņš Jānis. Un viņš teica, ka VDK vienmēr, kad valstī vai republikā, kā toreiz sauc valsti, Latvijas valsti, vai arī Padomju Savienībā, ja radās kādas nopietnas problēmas, vai viņas VDK redzēja, ka viņas var rasties, tad vienmēr tika pamestas pseido problēmas, lai tauta varētu žļambāt un nodarboties ar pseido problēmu risināšanu, tāpēc, ka, lai nepievērstu uzmanību lielām problēmām. Izšķiet, ka mums Latvijas republikā patreiz notiek tas pats. Bet, labi, cerams, ka šī lapas puse būs aizvērta, partnerattiecību likums tiks pieņemts, Stambulas konvencija akceptēta, un tad varēsim domāt nākošo pseido problēmu. Man gan jāsaka par Stambulas konvenciju, gan es esmu skeptisks, es nedomāju, ka viņu vajag pieņemt, jo tur tomēr ir pateikts, ka cilvēks ir nevis bioloģiska būtne, bet sociāla būtne, proti cilvēks pats var izdomāt, vai viņš ir sieviete vai vīrietis, un tas vienmēr ir. Tas ir stulbi vienkārši, man liekas, ka, bet jebkurā gadījumā labāk visu to pieņemt, aizmirst un attīstīt valsti. Sakarā ar visām šīm pseido problēmām parādās arī lielākas problēmas, proti cilvēki nesaprotot, kā uz to visu reaģēt, piemēram, nopublicē grāmatu Turlejā un grib, lai šī grāmata būtu kā mācība līdzeklis bērniem, lai bērni saprastu, ka viņiem pašiem jādomā, kas viņi ir, meitene vai puika vai suns, nezinu. Tad bērns izdomās, ka viņš ir suns. Ko tagad darīt? Slikti ir tas, ka pieauguši cilvēki, spēlējoties ar tādām lietām, ievelk tur bērns. Bērni ir, viņi vienmēr grib izcelties ar kaut ko, viņi grib būt krutāki pa citiem. Un viņš varbūt tikai tāpēc, lai pievērstu sev uzmanību kolektīvā. Pateiks, es neesmu meitene, es esmu puika. Un viņš ir tur uzmanības centrā. Tādas lietas nedrīkst pieļaut. Jā, es domāju, ka spēlēties ar nenobriedušu bērnu psihi un publicēt grāmatas, kas ir stulbas, nevajadzētu. Un izglītības ministrijai par to būtu jādomā. Labi, ka tas ir beidzies, grāmata ir izņemta no aprits un cerams, ka atkal būs pēc kādu laiku, atkal kaut kas līdzīgs tik un tā radīsies. Bet ko darīt, tāda ir dzīve. Grāmatas vienmēr dažkārt izsaus visādi atcerieties Zīlīti, slaveno Zīlīti, kur bērniem stāstīja, kas ir locekļi un kas tur, var sakot, anatomija drusku. Kāds skandals pacēlos, jo toreiz sabiedrība bija daudz puritāniskāka un Zīlītei bērniem stāstīt par to, ka viņi ir bērni un meitenīte un puisītes atšķirās Zīlītei nedrīkstē un to Zīlīti kaut kā tur atkal arī konfiscē un tā tālāk, var sakot. Viss atkārtojās, viss notiek. Tikai stāstīt bērnam, ka viņš varbūt nav nemaz puika, bet ir meitene, vai nav meitene, bet ir puika, nevajag. Tas nav lietas, kas ir jāreklamē vai jāattīst.
politiķi un kultūra. Kā var sačakarēt skaistas lietas, parādīja kultūras ministre Logina un bijušais kultūras ministrs Puntulis. Runa ir par ministru kabineta balvu. Ir tāda ministra kabineta balva, ko tur piešķir kultūras cilvēkiem deviena algam. Un Puntulis izdomāja, ka vajadzētu iedot šo balvu Zigmāram Liepiņam. Jubilējas gads un tā tālāk. Un 15. septembrī pēdējā savā darba dienā viņš piedāvāja komisijai, kas saucās tur ministra balvas komisijas dalītāji, Zigmāru Liepiņu. Savukārt jaunā ministre Logina nolēma, ka Zigmāram nē, iedos, ka labāk Albertam Belam. Divas lietas, kas tur ir sliktas, gan no Puntuļa, gan no Loginas. Pirmkārt, Puntulim pēdējā dienā nevajadzēja tā kā piedāvāt savu kandidātu. Kaut arī, protams, tur 15. septembris bija diena, līdz kurai tur jāpieska, tik un tā to varēja darīt jaunā ministra. Kurā gadījumā jaunā ministra arī to izdarīja, jo nomainīja tos kandidātus. Tas ir viens. Puntulim to nevajadzēja darīt, tā ir Puntura kļūda. Rupja. Otra lieta, ka Puntulim nevajadzēja to publiskot, jo neviens cits kā Puntulis to nezināja, un es domāju, nu, man liela varbūt ir, ka tieši Puntulis arī šo skandālu tā kā pacēla, ka vat Zigmāram neiedeva, nomainīja pret Albertu Belu. Trešā lieta, kas ir nesmuka, abi divi ir ļoti cienējami kultūras cilvēki, gan Alberts Bels, gan Zigmārs Liepiņš. Abiem diviem absolūti nevajag ministra kabineta balvu vai atzinību. Viņiem ir jau sen tautas atzinība un tautas mīlestība. Bet tagad viņi savā starpā tiek tā kā sarīdīti, tā kā Alberts ir atņēmis Zigmāram balvu, Zigmārs. Tas ir tik nepatīkami, tik neglīti, tik zemiski attiecībā pret abiem šiem cienījumiem māksliniekiem no politiķa puses. Uz krustelēm maz bērniņš rucaļājās. Sirds man droša, jo tangas tavs draugs, tā ka līdz šim būs vienmēr tev blakus. Maz bērniņš krustelēs, kā laiks tam smilti spēt caur pirkstīnām. Tā mūsu brīvība, tā mūsu dzīvība. Es domāju, cik nepatīkam ir gan Albertam Belam saņemt šo balvu, jo tā kā sanāk, viņš ir atņēmis Zigmāram Liepiņam. Gan Zigmāram Liepiņam klausīties, ka viņš tā kā gribēja balvu un viņam neiedeva. Stulbi. Tas ir... Nav citu vārdu kā stulbi. Īstenībā arī balvas tiek piešķirtas un balvu kandidāti ir daudz. Nekad vēl līdz šim nu, ļoti, ļoti reti publiskojās cilvēki, kas ir pretendējuši, bet nav saņēmuši. To nedrīkst publiskot. Politiķiem, Puntulim un Loginai liels, liels fuj. Apvienotais saraksts ir nokļuvusi opozīcijā, un tagad viņš cīnās. Apvienotais saraksts pieprasa Siliņai paskaidrot, kāpēc Kariņš, kā premjers, braucis ar privāto lidmašīnu. Nu, absurda kalngalu apvienotais saraksts ir sasniedzis. Prasīt Siliņai, kāpēc Kariņš, kā premjers, valdībā, kurā bija apvienotais saraksts, ir braucis ar privāto lidmašīnu, ir kas tas tāds ir vispār? Nu kā Siliņai jāatskaitās par apvienotās saraksta koalīcijas vadītāja Kariņa privātās lidmašīnas izmantošanu? Kā to apvienotais saraksts domā? Ko viņš ar to domā? Otra lieta, kad tur, ja tur paskatās, tiešām Kariņš ir lidojis ar privātām lidmašīnām, nu, es pieļauju, ka tās mazas lidmašīnas, tas ir dārgi braucieni, bet tie ir Moldovas braucieni, tie ir braucieni sakarā ar braucieniem uz Kijevu, kur nav, vienkārši nav regulāro reizi, tur nav citi varianti. Un, lai nu kā,
tas tomēr ir mūsu ministra prezidents. Lai kā viņš var patikt kādam vai nepatikt, bet nu skaidrs, ka viņam ir kaut kur, kaut kad jābrauc. Un ja nav normālu reizi, tad nav nekas traks, ka viņš kādreiz izmanto arī privātās lidmašīnas. Teiksim, Amerikas prezidentam un daudziem citiem prezidentiem ir savas lidmašīnas. Nu, mēs esam, protams, mazāk valsts, un mums nav valsts vadītājiem savas lidmašīnas, bet šad un tāda izmantot privāto nav nekas traks, bet jebkurā gadījumā apvienotais saraksts jums žetons prasīt Siliņai par to, kāpēc apvienotās koalīcijas laikā Kariņš brauc ar privāto lidmašīnu. Bet, ar ko jūs tajā laikā necēlāties kājās, ministra kabinets sēdies, neteica, Kariņ, kā to nav kaunā? Ko jūs toreiz neprotestējāt? Jūs tagad tikai gribat? Patīk man tas apvienotais saraksts, jautrs saraksts. Koalīcija ar opozīciju, Šlesers ar Rēru, budžeta komisija, visi šie cilvēki, Nacionāla apvienība, sāk domāt par valsts bankas veidošanu, proti altumu pārtaisīt par banku, kas man šķiet ir viens no stulbākajiem lēmumiem, priekšlikumiem, domām, kas vien var būt, jo, protams, ir jābūt valsts bankai, lai viņi dotu kredītus maziem šitiem te uzņēmējiem, un tad tas būtu konkurence ar privātām bankām un tā tālāk un tā joprojām. Valsts banka strādās pēc tādiem pašiem likumiem un lēmumiem un regulācijas kā privātā banka. Tur nekādas atšķirības nav, jo tik un tā, vai tā ir valsts banka, vai tā ir mana banka, vai tā ir jūsu banka, tik un tā Eiropas centrālā banka dod licencu atļauju, un tik un tā viņa to visu kontrolē. Līdz ar to nekādi tādi, uzlabojumi nebūs. Pie kam mēs vienmēr zinām, ka tajā brīdī, kad kaut kādu valsts uzņēmumu tiek veidoti, tad tiek teikts, ka viņi būs tur maziem uzņēmumiem, viņi dos tur kredītus un viss būs tādu daudz labāk, tāpēc, ka tas sliktās Zviedru bankas kredītus nedod. Bet savukārt, kad tas izveidojas, mēs esam brīvā tirgu, mēs konkurējam ar citiem, mēs savādāk nevaram, mēs esam tādi paši spēlētāji kā tur. Līdz ar to tas vienīgais iemesls vai vienīgā lieta, ko es tur redzu, tā ir vēlme cilvēkiem uztaisīt valsts banku un mēģināt dabūt lētus kredītus, ja viņi ir pietuvināti šai bankai vai politikai. Tā tas bija ar Hipoteku un Zemes banku, kas ir Altum. To banku grib pārtaisīt, Altum grib pārtaisīt par valsts banku. Ja? Tad Hipoteku un Zemes bankai tieši šī problēma bija politiķiem, tika izsniegti kredīti uz atvieglotiem vai savādākiem noteikumiem, un to es zinu. Tā tas ir arī man personīgi. Pirms 25 gadiem, kad man vajadzēja ņemt kredītu dzīvoklim, tad neviena banka man nedeva, bet Hipoteka Zemes banka, ņemot vairāk, es biju premjera biroja padomnieks, man neteiksim, nekas tur šķīps nebija, ja, bet viņi paņēma tur, viņi bija gatavi man izsniegt šo kredītu, man izsniedz to kredītu, labi, vēlāk es viņu pārkreditēju uz privātu banku, uz normālu banku, bet jebkurā gadījumā pirmo kredītu man iedeva tieši valsts banka, Zemes banka, tāpēc, ka es ar viņiem varēju sarunāt, tāpēc, ka es biju biroja vadītājs. Un ne tikai es. Tur bija, man liekas, Birkavs tur ņēma kaut kādas kredītes, man liekas, tur bija, tā, kad tā Zemes banka tika vērta cieta, tad tur daudzi uzvārdi izpeldēja un daudzi cilvēki kredītus neatdeva. Dambrovskim, starp citu valdim, arī tur bija kaut kādas problēmas, tur kaut kas tur bija muhlīts un samuhlīts. Tā kā nevajag valsts banku. Nevajag. Kredītņēmēji procenti, hipotekārie procenti, viss atkal turpinās, iet uz priekšu, palēnām, ne tik ātri, cik es gribēju, bet savādāka schēma, sarežģītāka nodokļi, tur kaut kādas nodavas, caur nodavām, bet kā man tomēr sajūsmina banku lobisti un banku spējas to vilkt garumā? Un par ko es esmu sašutis, ir par finanšu, finanšu asociācija.
kas pārstāv visas bankas un vēl tur kaut kādas ir tur kaut ko. Viņu pārstāvis pastars atļaujās, es teiktu, atļaujās strostēt, ka izrādās, viņš saka, izrādās, ne, šitais jau nebūs palīdzība nabadzīgiem, trūcīgiem, šī būs palīdzība bagātajiem. Jo, lūk, šie kredīti ir bagāto cilvēku kredīti, kas ir ņēmuši, kuriem dzīvoklis maksā tur 100 000, un viņi jau var samaksāt. Nu, mans dzīvoklis, jā, droši vien maksā, kaut ko maksā, bet nu, tas kredīts, kas man paceļās, viņš man ir nepanesams, tas ir viens. Otra lieta, runa jau par to procentu samazināšanu un ņemšanu, ir jautājums par to, lai bankas negūtu hiperpeļņu ne par ko. Tā kā tur pastara kungs vienkārši jauc putrā lietas, bet tas, kas ir vēl trakāk, viņš pārmet valsts ierēdniecībai, deputātiem, ministriem, ka viņi šo lietu virza tāpēc, lai samazinātu savu hipotēku. Jo viņi domā par savu hipotēku. Finanšu nozares asociācija, kas pārstāv lielās bankas, hipotekārā kredīta ņēmēju aizsardzības nodevas ieviešanu neatbalsta. Asociācijas pārstāvis, kā viena no iebildumiem, izceļ palīdzību tieši turīgajiem banku klientiem. Pamata mērķis, kurus grib atbalstīt ar šo regulējumu, jau nav trūcīgākās personas. Tās ir personas ienākumiem ar vairākos 1000 eiro un ar īpašumiem vērti vairākos 100 000 eiro. Tādēļ tā jau ir tā problēma. Un daļa, manuprāt, no šiem labuma guvējiem ir strādā valsts pārvaldē vai ir pietuvināta politikai. Tāpēc arī tā vilkme šim likumprojektam ir tik liela. Un es domāju, ka katrs arī deputāts, kas balso, viņš katrs domā arī par savu hipotēku. Droši vien daudzi deputāti, ministri un ierēģi, daudziem ir hipotekārais kredīts un daudzus tas skar. Bet es gribu teikt, pastarkungs, jūs esat jurists. Jebkuru likumu, ko pieņem deputāti, skar viņus tieši. Vai tas būtu, es nezinu, jebkurš likums. Tas skar visus cilvēkus, ieskaitot deputātus. Izejot no pastara loģikas, ja deputāti nedrīkst, teiksim, lemt, par jautājumiem, kas skar viņus, tad mums vajag paņemt, atrast deputātus no kosmosa, kuriem nav nekādas saistības ar Latviju. Lai tie ir tad deputāti no Vācijas, kas lems par, vai nezinu, no Amerikas vienalga, tad viņi lemt par Latvijas likumiem, un tas uz viņiem neteiktos. Tā kā pastara kunga juridiskā loģika ir vienkārši graujoša stulba, un vēl viens fuj un kauns. Pastara kungs, nu, jūs taču jurists esat augstas klases, tā runā. Prezidenta esat konsultējis juridiskos jautājumus. Tagad divi galvenie kari, kas ir Ukrainā un Izraēlā. Un tāpēc parādās dažādi skaidrojumi un raksti. Piemēram, raksts par to, kā bērnam skaidrot, kas notiek Izraēlā. Un tāds Valdis Klišāns, kas ir vēsturnieks, mācību grāmatu autors, skolotājs vai pasniedzējs, un viņš tā kā skaidro, ka bērnam vajag skaidrot, ka, redziet, šī nav tā lieta, kas ir tik vienkārša. Šeit nav skaidri saprotams, kurš ir labais un kurš ir ļaunais. Jo tas ir vēsturisks, ilglaicīgs konflikts jau gadsimtiem ilgi. Es savam bērnam skaidrošu savādāk. Un es savam bērnam skaidrošu vienu lietu, kad vainīgs ir tas, kas ir sācis to karu. Ukrainas gadījumā sāka Krievi, Krievi arī ir vainīga. Izraels gadījumā sāka Hamas ir vainīgs. Vēsturiskas visādas aizvainojumi ir visām tautām un visiem. Mums latviešiem daudz ļaunie nodarījuši komunisti un PSRS un Krievija līdz ar to. Daudz ļauna ir mums nodarījuši izvešanas un tā tālāk un slepkavības un 50 gadu okupācija. Tas neļāva mums un nedeva tiesības 87. 9. un 90. gados, kad radās attīstījās pretošanās kustība. Tas neļāva mums šaut nost komunistus vai krievus. Ja mēs būtu Tautas fronta vai Nacionālā neatkarības kustība,
ņēmuši par ķīlniekiem komunistus, šāvuši viņus nost, tur nezinu, tur gājuši viņas, viņu centrāla komitejā un šāvuši viņus nost, diez vai pasaules sabiedrība atbalstītu mūsu. Līdzīgi ir ar Hamas. Hamas ir veicis teroristisku uzbrukumu, un viņš par to tiek sodīts. Jā, tur iet bojā civiliedzīvotāji, un ies bojā civiliedzīvotāji, bet jāatcerās, ka tie civiliedzīvotāji ir Hamas, tie Hamas cilvēki ir bērni tiem cilvēkiem, kas ir civiliedzīvotāji. Bērni, māsas, brāļi, tēvi un tā tālāk. Tas viss ir saistīts. Nav jau tā, ka Hamas ir kaut kur no kosmosa atbraucis, ir kaut kāda civiliedzīvotāji un ir Hamas. Nē, tie visi ir ļoti kopīgi saistīti ģimeniski un tā tālāk cilvēki. Ja ģimene ir uzaudzinājusi Hamas kaujinieku, tad ģimenei nevajag brīnīties, ka viņai var reķet uzlidot virsū no Izraēlas. Nevajag par to brīnīties. Tā tas ir. Vajadz jautrināt bērnu tā, lai viņš nekļūtu pa Hamas kaujinieku. Nu, kaut kā tā, ja kurā gadījumā vēstures skolotājs, kurš grib izskaidrot bērniem, kad situācija nav viennozīmīga, nevajadzētu viņam būt par pasniedzēm. Gribu tomēr šad un tad atgriezties pie lietām, kas ir bijušas un kas turpinās. Proti, Ģirgens, iekšlietu ministrs Ģirgens, sēm vairs nav iekšlietu ministrs, bet ejot projām, viņš nospēra telefonu. Nu, vienkārši paņēma dienas telefonu un turpināja lietot. Nu, izskatās, ka viņš samalojās kā jau vienmēr, ka viņš, ka telefons ir tā kā norakstīts un tur kaut kāda darbiniece viņu norakstīja, ka viņš ir tā kā iznīcināms, bet pēc tam, kad viņu iznīcināja, viņš tik un tā bija tīklā un zvanījās. Nu, var sakot, tiesa un tiesa notiesāja, ne Ģirgenu, tiesa notiesāja to cilvēku, kas tā kā ķipa norakstīja un kas to Ģirgenu telefonu tā kā piešķīra Ģirgenam, bet neiznīcināja ar kaut kādām tur sabiedriskiem darbiem un kaut ko tādu pārsūdzību. 24. gada 10. janvārī tiesa turpināsies. Cik ilgi vēl tiesas nodarbosies ar glupībām? Un nu skaidrs, ka ja Ģirgens paņēma telefonu un piespieda palūdza to darbinieci tur nokārtot, nu tad nu, notiesāja darbinieci un lai viņa samaksā savus sodus un miers. Bet Ģirgenam pašam kauns, ka viņš tā kā varētu uzņemties atbildību, ja jau viņš, nu tas bija viņa telefons, nu kā tā, nu kāpēc, ja viņš ir lūdzis darbinieci un darbinieci cieši, tas no viņa smuki. Bet tiesa turpinās 24. gadā, 10. janvārī tiesa tiks turpināta. Ilgi, gari, atkal viss. Ir tāds deputāts bijušais Kaimiņš. Kaimiņam, kā jūs zinat, nezinat, atceraties, neatceraties, protams. Bija kaut kāda grāmatvedības pārkāpuma. Viņš tā kā nepareizi tur tās naudas tērēja un izmantoja viņas politikai, nu, kaut ko tur šmugulējās ar nodokļiem un tā tālāk. Kaimiņš sen vairs nav deputāts. Kaimiņam sen vairs nav partijas. Kaimiņš tagad ir Dēls, vai ne, jaunā Rīgas teātras, laikam, aktieris. Viņam būs 24. gada martā. Tiesa par šo jautājumu turpinās. Ģirgen, Kaimiņ, Grefcova, cik ilgi vēl tiesa noslogosies ar šitām niekiem, tā vietā, lai ātri pieņemtu lēmumus. Visās trijās instancēs, vienā dienā, divās, trijās, vienalga, piecās dienās, nedēļā. Bet tam jābūt ātri. Savādāk nav nekādas jēgas notiesāt Grefcovu atņemt viņai deputātu mandātu, pēc tam, kad viņai deputātu mandāts būs zudus. Nu, izskatās, ka, teiksim, Grefcovai būs tieši tā, ja viņai tur tiesa par to, ka viņa ir viltojusi dokumentus. Kaimiņš, kurš ir aktieris, tagad viņam par 5 gadu veciem grāmatvedības pārkāpumiem būs tiesa. Nav labi. Nav labi. Vēl viens fuj. Iepriecināja mani šodien Valsts drošības dienests. Valsts drošības dienests ir fenomenāli šizofrēniski iestādi. Es savādāk to nosaukt nevaru. Viņa atsaka kriminālu procesu par Siliņas diskreditēšanu, ko iesniedza jaunā vienotība ar lūgumu izskatīt. Tā, kad Siliņa kandidēja vēl uz premjeru, vēl nebija premjeras, tad parādījās
kaut kādas ziņas, ka viņi ir piedalījusies pieaugušo filmu filmēšanās un tā tālāk, un tur izplatījās visādos tīklos, vai, tas, vai tā ir viņa vai nav viņa. Nu, var sakot, viņa tika nomelnota, un tas tiešām bija diezgan neglīti, manuprāt. Bet, nu jā, atteikta krimināla lieta. Tāpēc, kad jaunā vienotība to paprasīja, bet jūs smiesieties, valsts drošības dienas citrosim kriminālu lietu par šo pašu notikumu, par šo pašu diskreditēšanu, kas tiek izplatīta Krievijas televīzijas kanālos. Es nezinu, ko viņi grib tieši, teiksim, nosodīt. Nu, Krievijas kanālu ielikt cietumā vai tur tos žurnālistus, kas... Var sakot, Krievijas kanāli izmantoja šo melno kampaņu, kas bija pirms Siliņas iecelšanas samatā. Viņi to visu Krievijā publisko. Nu, vat, kad Latvijas premjera ir agrāk piedalījusies pieaugušo filmās, un kā, vat, tā, vat, tā mums tur ir. Tātad, ja jaunā vienotība grib šādu kriminālu procesu, tad viņi atsaka. Ja tas parādās Krievijas televīzijas kanālos, tad valsts drošības dienas ierosina kriminālu procesu. Manuprāt, tā ir šizofrēnija. Mīļie cilvēki. Nu, tā tas nevar būt. Progresīvie iepriecina ar savu ministru Briškenu. Man viņš īstenībā, kā jau es vienreiz teicu, man viņš sākumā likās diezgan sakarīgs žeks, bet laiki iet, laiki mainās, mainās arī ministri. Tātad 15. septembrī tiek apstiprināta valdība, Briškens kļūst par ministru. Tagad, pēc mēneša, atklāja Čekavas apvedceļu. Un Briškens griež lentītes un stāsta, cik tas ir labs projekts, kā tur izmantotas kaut kādas tur pet pudeles, lai tur kaut ko tur viss būtu asfalts labāks nekā iepriekš. Un cik tas ir forši. Briškens, tev nav nekāda sakara ar Čekavas apvedceļu. Vot nekāda. Tu vienkārši esi ministrs. Tu esi pusotru mēnesi ministrs un gadījās, kad no, šajā laikā atklāja to ceļu. Tu varēji pārgriezt lentīti, tu varēji vispār tur neierasties. Tas pat būtu labāk. Kāda vēl pēc tam tev nav ko darīt, kā satiks ministram. Autobus reizi tiek atcelti, Rail Baltica problēmas, dzelzceļam problēmas. Nodarbojies ar lietām, kas ir svarīgas, nevis lentīti griez. Maska Briškens griež lentīti, viņš uztais arī klipu. Satiksmes ministri uztaisa klipu, kur Briškens stāsta, kāds ir labs apvedceļš, Čekava, tā kāds malacis. Ir ļoti viegli ministram atbraukt uz gatavu objektu un pārgriezt lentīti. Tāpēc šodien es gribēju izmantot iespēju pateikt paldies visiem tiem, kas ir savu roku pielikuši, lai šis projekts izdotos. Sākot no plānotājiem, tāmētājiem, projektētājiem, būvniekiem, starptautisko finanšu organizāciju pārstāvjiem, Latvijas valsts ceļu kolēģiem, būvnieku pārstāvjiem. Šodien mēs uzsākam šī projekta eksploatāciju, kas ir pirmais ātrgaitas ceļš Latvijā, pirmais šāda apjoma arī privātās publiskās partnerības projekts. Un viens no pirmajiem projektiem, kas tik apjomīgi izmanto arī visas jaunās vides tehnoloģijas ceļu būvē. Gan attiecībā uz stikla šķiedras materiāliem, koks šķiedras materiāliem, pat pārstrādātu PET pudeļu izmantošanu, lai šis ceļš labi un droši kalpo. Un visi izmantosim šī ceļa iespējas. Kauns! Nu, nevajag. Nu, tā nav tava lieta. Tu to neesi izdarījis. Tev to arī nevajag darīt. Cita starpā pats Čekavas apvedceļš gan ir interesanta lieta. Un man šķiet, ka viņi ir ļoti pamācoši. Tas ir viens no pirmajiem privātās publiskās partnerības projektiem. Privātais uzņēmējs ir uzbūvējis šo ceļu pa 2 gada 3 mēneši. Viņš tur maksā pār 200 miljoniem. 20 gadus šis privātais uzņēmējs šo ceļu kops un rūpēsies par viņu. Un 20 gadu laikā valsts viņu pamazām izpirks. Kas ir zīmīgi šajā lietā? Privātais ceļu būvētājs nav nokavējis termiņus. Jūs zināt, visur termiņi, ja tur Stradiņa slimnīcā zūda Eiropas nauda, tāpēc, ka termiņi netiek ievēroti. Dzelzceļa, tur kaut kādas platformas tiek būvētas, zūda Eiropas nauda, tāpēc, ka laikā nav uzcelts. Ceļi tiek būvēti, zūda Eiropas nauda, tāpēc, ka laikā nav uzcelts. Tāpēc, ka šeit privātais saņems to naudu, sāks saņemt to naudu tikai tad, kad ir nodevis šo ceļu, kad ir nu, nodots eksploatācija. Jo ilgāk viņš viņu celtu, jo vēlāk viņš sāktu saņemt naudu. Tā kā precīzi laikā viss tika izdarīts. Labs projekts tādā ziņā.
un zīmīgs projekts. Būvniecības darbus sāka 2021. gada vidū, un tos bija paredzēts veikt 2 gadu un 3 mēnešu garumā. Uz jautājumu, vai darbi tiek veikti atbilstoši plānam, un vai tos pabeigs līdz 14. oktobrim, atbildīgā uzņēmuma ģenerāldirektors pārliecinoši atbildēja, protams. Taču bez neparedzētām situācijām būvniecības laikā arī nav iztikuši. Ir brīži, kad teiksim, tā laika apstākļi mums kavē. Konkrēti bija ļoti grūts sākums. 2021. gada ziema bija tas periods, kad laika apstākļi mainījās katru nedēļu. Nākošais trieciens bija Krievijas-Ukrainas karš, kas radīja teiksim, dažādus izaicinājumus attiecībā uz materiālu cenām un piegādātājiem, kurus mums nācās risināt. To mēs kaut kā arī esam atrisinājuši. Nākošais izaicinājums bija satiksmes organizācija. Ja pareizi noslēdz līgumus un attiecības, tad nekāda termiņa netiks kavēta, tāpēc, kad privātais uzņēmējs ļoti skaita naudu. Un ja viņš sāk saņemt naudu tikai pēc tam, kad nodod, tad skaidrs, ka viņš arī laikā uzbūvēs. Tā kā šajā ziņā Čekavs apvedceļš laba lieta. Bet Briškanam, fuj! Un tagad ārzemes Amerika. Michael Spence izstājās no prezidenta vēlēšanas sacensības, nekandidēs vēlēšanās, kas pats par sevi ir sīkums un pilnīgi man neinteresē, bet to viņš paziņo Ebreju republikāņu kongresā. Ebreju republikāņu kongresas ir organizācija, kas rūpējās par republikāņu politiķiem, kuriem ir ebreju izcelsme. Proti viņi viņus lobē, rūpējās par viņiem, lai ebreji republikāņi nokļūtu amatos. Iedomājieties, kad latvieši uztaisītu Eiropas Savienībā latviešu teiksim, kongresu vai nezinu, koalīciju, kas nodarbotos ar pat ne Latvijas, bet latviešu ierēģņu, politiķu bīdīšanu amatos. Es domāju, ka nu, tas taču būtu ārprāts, tas būtu nacionālisms. Kā to drīkst? To taču nedrīkst. Ziniet, man nāk prātā anekdota par puisīti, kurš pieiet pie vecā guļama istabas, paskatās pa atslēgas caurumu, kas tur notiek. Un tad domāju, ka saku, un šitie cilvēki man aizliedz urbināt degunu. Gribas par amerikāņiem to pašu pateikt. Viņi bieži vien nosoda mūs par nacionālismu, ka Latvijā ir nacionālismu plaukst un ka vajag tur visiem būt kopā un tā tālāk. Šeit ir oficiāla organizācija, kas aizstāv vai lobē ebreju izcelsmes politiķus, lai viņi nokļūtu amatos. Līdzīga lieta cita starpā ir ar finansēšanu, partiju finansēšanu. It kā, nu, jā, tas pats bijušais prezidents Levits saka, izdarīja tā, ka partijas saņem naudu no valsts, lai nebūtu atkarīgi no privātiem uzņēmējiem, jo privātie uzņēmēji ir blēži un tā tālāk. Un tā tagad knāps ir pamodies un tagad viņi mēģinās skaidrot, kur tā nauda tiek tērēta. Nu, tā tad mēs iedevam partijām naudu, vēl knāps tagad pārbaudīs, vai tur ir tieši tā tērēts, kā vajag, un tur sākās problēmas, ka tur var, tur nevar. Nu, teiksim, es esmu senteicis, ja valdība valsts finansē partijas, tad viņas partijas varētu izmantot tikai ideoloģiskām lietām, politiskām lietām, nevis reklāmām un tā tālāk. Bet, nu labi, tas ir sīkums. Var sakot, mums ir valsts finansētas partijas, un tas ir tiek uzskatīts par labu, esam, jo tas mazina atkarību no uzņēmējiem. Amerikā ir pilnīgi savādāk. Amerikas politiķi saņem naudu no lielām korporācijām, bankām, no privātu uzņēmējiem. Tam pašam Pensam, piemēram, ir savs fonds, kas citstarpā tur ir pārtērēts, bet viņam ir savs fonds, kur viņš saņem naudu, lai viņš nu, varētu politiski darboties. Var sakot, tas viss ir legāli, atļaujami un pat es uzskatu pareizi, jo tiešām politikā, politiķis nodarbojās ar divām lietām, precīzi ar vienu lietu. Viņš grib, lai viņu ievēlētu. Tāpēc viņš sevi reklamē un dabūna balsis. Savukārt cilvēki, kuri grib, lai nosacītais politiķis nokļūtu tur, kur nokļūtu, viņi ir gatavi dot gan balsi, gan naudu, lai tā ideja tiktu pārstāvēta un viņš to varētu darīt. Tā ir pareiza lieta. Politikā
tu zvejo gan balses, gan naudu, lai varētu politikā darboties. Tā ir, manuprāt, ļoti pareiza lieta. Ja tu vari pierādīt cilvēkam, ka viņam jābalso par tevi, ja tu vēl vari pierādīt cilvēkam, ka viņam arī jāsamaksā par to, tad visdrīzāk tu būsi veiksmīgs politiķis. Nevis, ja tu saņem naudu no valsts. Tā kā valsts finansētās partijas, manuprāt, ir nepareizi. Un savukārt amerikāņi varētu pārstāt mums pamācīt, ka mums nevajag urbedāt deguņus. Jebkurā gadījumā man ir skumji un nekad nevarēšu piekrist, ka cilvēki gaužās, ka mums ir slikti. Ir tik slikti, ka nevar vēl sliktāk būt. Pirmkārt, var būt sliktāk, var būt labāk, bet es domāju, mēs attīstamies tā, kā mēs mākam attīstīties. Mēs esam laimīga valsts tādā ziņā, ka mums ir miers virs debesīm, mums ir labs klimats, mums viss ir labi, mums viss ir mierīgi. Un to vajag novērtēt. Novērtējiet to, kas mums tagad ir. Es domāju, ka man bija daudz paziņas, daži paziņas, kas skauda, neskauda, bet nu teica, jā, Latvija, tad sūda valsts vien ir. Vot Ukraina, vot tur jā, vot tur ir forši, tur viss ir, tur ir bagāta zeme, tur ir bagāti cilvēki, tur ir kur attīstīties. Nevajag skaust. Es domāju, ka tagad neviens neskauž par to, kas notiek Ukrainā. Kopsim savu valsti un mīlēsim viņu. Un izlabosim mazās kļūdas, un tad mēs attīstīsimies. Tas viss būs labi. Tas bija tas, ko es gribēju teikt. Lieciet laiku, abonējiet, komunicējiet ar mani, parunāsimies, pastrikdēsimies dažkārt. Man tas patīk. Atbildu jums, kad varu un ja varu, ja man ir ko atbildēt. Tā kā tiekamies nākamnedēļ. Cerams, ka būs jautri.